Mani sauc Edvards, man ir 10 gadi. Es klausīšos dzīvai, bet man ļoti patīk ģimenei nospēlēt ģitāru. Mēs ar mammu ļoti daudz taisām ēst. Un es arī palīdzu dažādos mājas darbos. Tētim palīdzu nopļaut zāli, mammai aiznest ķirbjus uz mājām no lielā dārza. Palīdzu izravēt viņai dārzu. Ļoti forši mana ģimene ir. Mana ģimene ir ļoti svarīga, un es to novērtēju, jo citiem bērniem nav tāda ģimene, tādas ģimenes. Ģimenes jums gribētu pateikt, jo es jūs nekad neaizmirsīšu.